Tibet Hockey Leagues regulārā čempionāta spēlē Kurbats vienības savā laukumā uzņems Prizmas IHS hokejistus. Mēs pa pārtiem garām šoreiz Dezembers pārti! 1-0! 35 sekundes līdz vairākuma beigām. Mārcis Zembergs pirmais pie rīpas, kur atleca no borta. Un raida triec to tukšos vārtos, izirzot mainieks vadībā. Skatāmies atkārtojumu šeit. Jānsevs te labi piespēlē Jānim Straupim. Straupe, nu labi, šeit aizsargā metu Straupu. Un tagad jau vēl viens medies, nu bīstams divas vai pat trīs epizodes tikko uz Niklāva Rauzes sargātajiem vārtiem. Nu, meistarība un laima, protams, veiksmi glābi. Labi šo metienu atvērta Denīs Romanovskis, Kurbats ar komandu var doties pretzūkumā. Rancevs piespēl Straupem, Straupe labi nomāna, nu, gribēju tev uz to pusīt. Tagad bīstams izgaidens, Brahmanis metiens, un šeit plecu bīstam atvairīt tikko Denīs Romanovskis. Fantastisks moments! Kurbats saspēlēs, dodās uz priekšu, uzsāk uzbrukumu. Piespēl šeit zilās līnijas, spruktam, sprukts, iet zonā, labi piespēl, labs moments un ar atkārtotu metinu Laurits Bairuns, bet šeit fārtos lielisks ir. Jānis sprukts, iet zonā, atspēlē šeit labi sospēles, teicams, un kas par vārtiem, dārgie hokeja draugi, nu fantastisks vārtu gums, nu prieks skatīties, bauda bija lūkoties, kā Kurbats sarāva burtiski gabalos Prizmas aizsardzību. Skatāmies atkārtojumā. Sārns Grīdmanis labi šeit pacīnās un izgainis tāds īsti 2-1 nebija, bet nu, Edīs Brakmanis tika pie metiena. Nobremzē. Tālāk šeit Bērziņam labs moments un nu neizdodās te Bērziņš bija viens pret vienu. Atradās pret Deniju Romanovski un Gifters, metiens, un skatāmies, kas te, un Jānis Puriņš gūst vārtus. Pēc 5 gadu pārtraukuma Latvijas čempionātā spēlē Jānis Puriņš. Pirmais pie atlēkušās rīpas gūst vārtus jau savā pirmajā spēlē. Nu, lielisks. Varbūt tagad Jānis Krukts uz to Zomanim, uz tālo vārtu stabiņu te. Zembergs, Zembergs met un vārti. Mārtim Zembergam otrais vārtu gums. Rezultāts kļūst 4-0 uz tablo. Šajā periodā jau Kurbats hokejisti gūši 4 vārtus, ir sarunājis 3. Viena Rancevs, Galkins, Rancevs. Un vārti. Nu, Rancevs šeit vārtu piešā piespēlē nevienam citam kā Jānim Straupem savam mājas partnerim. Un Jānis Straupe tālajā vārtu stūrītī. Triec rīpu, panākot 5-0, ļoti nepatīkam rezultātu. Aizvartē te par rokām iesat Kuprijānovam. Te kurš Zembergs metiens un Zembergs rāda, ka bija vārti. Un ja tie tiks gūtīti, ieskaitīti. Zomanis, Bairuns vajadzētu mēs pa vārtiem. Tā, oj, ļoti slābi šeit piespēlīt tādu. Labā sākotnēja vadībā bija Holims, bet nu tad. Un tagad Zembergs iet pēc hat-trika un neizdodās viņam gūt vārtus. Rancevs tagad ļoti ilgi zonā uzturās. Kurbats hokejs šāviens un vārti! Kā no lielgabals šoreiz pa vārtiem šauj Lauris Rancevs. Uzdod vārtus. Cipulis. Cipuls ar rīpu, metiens, nu te tālajā vārts stūrī mēģināja, bet labi ar nūju atvērīja šo metienu uz Cīnovičs. Atspēlē Rancevam. Un Rancevs gūst otros vārtus. Savus otros vārtus panāks 7-0 rezultātu. Un Rancevam jau 3 rezultāti. Nu tātad snaiperu cīņa turpinās, Rancevam 2 vārti. Tagad poreiz. Toreiz. Un skaists vārtu gums no nērtās puses zem vārtu augšējā pārligne. 8-0 krust rezultāts. Mārtiņš poreiz skaisti. Spinnaus.
zonā parāda par mētu. Labs moments tagad. Un vārti, nu goda vārts. Izdodās apelbāmā un gūt pēc Smirno piespēles. Skatāmies, kā tad te viss nu jā, aizrāvās kurvats komanda pretuzbrukumu. Te paskopoties, kā saka, pozitīvā nozīmē Gipteram. Pieturēt pašu un izdarīt mētienu. Un vēl vieni vārti. Kļūda Kurbats komanda. Nu jā, protams, Kurbats hokejisti atslābinājās. Un pēc iemestiem astotiem vārtiem skatāmies, kā tad notika. Kur viņš padod šeit piespēli. Minūtes un te pārtverdību. Rancevs, Rancevs, ja iemetīs golu, tad būs hat-triks. Neizdodās Rancevi. Ne, tomēr izdodās. Beigās apspēlē pretinieka aizsargi, izkrīt rīpa cauri. Rancevs, Rancevs no neārtās metiens un vārti šeit. Jānis Straupi notiks uz muguras. Arī viņš būs savus otros vārts. Rancevam arī rezultīvu piespēlu. Rezultīvu piespēlu. Tā kā Rancevam 2 plus 2, 4 punktu un 9 2 rezultāts. Komats un Tehārijas parādnieks viens pret vienu. Skatāmies. Un atvēra šo mētienu šeit. Uz Cīnovičs ar rezultātu 9-2 uzvaras izcīnīja Kurbats komanda.